sveiciens visiem. Varbūt jau kāds var pamanīt atšķirības. Ekskavātoram tā uz ātro skatoties nevar nemaz pamanīt, īpaši nepievērš uzmanību viss tas pats, it kā nav planšeta, kausiņš mazāks un kaut kas nav ritīgi ar strēvu. Tādas izmaiņas tikai strēva mazliet uz pusi garāk palikusi. Tas arī ir viss. Mazliet jāpadarbojās ar šo ekskavātoru. Jauna pieredze, jauni piedzīvojumi. Ekskavātors tieši tāds pats Volvo 220. Tikai garā strēva 15 metri, ja nemaldos. Reku vēl Volvo brāļi strādā 250. 180. Tā mēs te darbojamies. Iedot lietus ūdeņiem laikam 600 truba, bedra tāda, vēl 3 metri. Šito foršu visur var aizsniegt. Ļoti ideāls šitādiem darbiem. Ciet viss, kur ielikt truba. Tā interesanti padarboties, sen nebija darbojies šādā sfērā. Kausēt trubas kopā, rektur savienojumi. Vēlāk redzēsiet, kāds viss notiek. Tur, kur nevar uzlikt to aparātu kausējumā vai lodējumā, kā viņš tur saucas pareizāk, tur liek tādas muftas. Vēlāk arī parādīšu, kāda viņi izskatās tūmā. Viņi arī kausējās tikai mazliet savādāk. Es agrāk darbojies šitādām trubām tikai ar mazāku diametru, 300 diametru. Aparāts. Šitie visi aparāti vajadzīgi priekš trubas kausēšanas, lodēšanas. Te jau laika gaitā redzēs, kā viņi te darbojās. Kā ārā izskatās. Šitāds te.
pats, tikai strēle garāk. Bišķi pat tu piebrauc pie objekta, ko tev vajag pacelt vai kā, tad ir problēmas ar to, ka tā strēle tik gara un tu nevari pacelt augstāk vairāk. Tā ir tāda viena nianse. Ierasts ar parasto strēli ir, kad tu piebrauc un var normāli izcelt. Šitā otrā roka ir tik gara, ka tu vairs nevar neko pacelt. No, šitais saucamais rāmis, kā viņu īstais nosaukums, nezinu, bet no viņu operē. Saliek abas trubas iekšā. Viņš piedzenās uz hidroliku. Šitā viņu uzliek. Tur svītriņas, kur ir atzīmes viņiem. Tad jau redzēsiet, kā viņš darbojās. Funkcija ir tāda, ka uzliek abas divas trubas, un tad ar to stienci par to braukā vienu pusi var operēt. To trubu pavēl klāt, nost kā vajag. Tās tas pamat funkcija. Iztaisnās, lai stāv truba kā vajag. Gruntsūdens te ir. Tagad paceļ augšā trubu, izņems dēlīšu apakšā, vai var iesēdināt tanī rāmī iekšā. Uzliek skāvu apkārt trubai un pieskrūvē tos trubu, piestiprini pie rāmi. Ka tur tā skāva otra tur stāv.
baterijas īstenībā izskatās kaut 10 metri. Atzīmēts centrs. Trubai, lai var izsvarot vieglāk. Ops, precīzi. Liekam iekšā bedrē. Viņi saliek precīzi. Saliek pretī otrai trubai pie aparāta un pēc tam to aparātu viņi pavilks uz apakaļ. Tālāko procesu parādīšu. Otra truba arī tāpatās arī uzliks skavs otrā pusē. No, tas ir ģenerators, ar ko darbina visu to pasākumu tur lejā. Ja viss strādā uz elektrības, re, kur ir frēze, tur ir iekšā un panna lodējumā, kas sakarsē abas divas trubas. Un pēc tam, kad viņas savieno pēdējā posmā, tu visu redzēsiet tālāk, kā te viss notiksies. Tur rokas priekšu, tur būs līkums, re, ko redzēt, pagriezīsies turien. Un izroku dziļumu vajadzīgo. Viņš pēc 3D strādā, tas ekskavātors. Tad ber iekšā šķembas, noteikti slāni. Un tad klāj iekšā to deķi balto. Armēts ģeotekstils izskatās, jā. Tad viņi izklāja uz abām pusēm. Un, kad ieber šķembu, tad viņi pārklāja aizloku cieti. Tā arī izveidojās tāds, kur liek pamats, kur liek trubas virsū. Tāds pasākums ir. Ceļā bedrē iekšā var teikt galvenos aparāts.
tur organizē savu darbu vietu, kā viņiem ērtāk ir strādāt. Skatoties pēc apstākļiem, citreiz liek šitanī pusē trubu, nu, trubai kā vietas atļaujās. Šis ģenerators paliek augšā. Reku truba ir sastelēta, ieskavota. Un tagad, lai viņi precīzi pasētu un varētu sakausēt kopā to trubu precīzi, tad viņi frēzēs abas puses trubai nost ar tos frēzi speciāli. Ja nedrīkst būt viena truba taisna, viena truba šitāda, tad viņi nesakausēsies kā nākās, vajag precīzi trubas. Tāpēc arī nofrēzē abus galus. Tā ir interesants tev pastrādāt šito garo strēli. Bonus ir tas, ka ekskavātors ir tas pats un zinu jau viņa visas kustības, hidrolika, pie hidrolikas es pieredzi. Beņķis tas pats, joystiki mazliet savādāki. Joystiki ir parastie, bet plus ir, ka šis rullīts ir pusrullīts, var teikt, nu kustās kausas planējumais. Ir jau tikai ar pogām, tad viņš tādus sitienu taisa, bet šitais forši tie joystiki. Tā vispārējais tas pats. Planšet nav vienīgais. Šitam nav nekāda sistēma. Šis ir pavisam bāzes modelīts. Kausiņš arī maziņš priekš garās strēles. Atbilstoši. Tā pieredze lielākiem strādāt, tad ir tā grūti atrast no tā, ka nevar kārtīgi paņemt un izbērt zemi. Bišķi ilgāks tas process, bet toties visur var aizsniegt, kur vajag. Tam arī viņš ir domāts. Jā, pie tās garās strēles jāpierod ar attālumiem, kur tu vari stāvēt. To pašu pacelšanu. Pareizi jānostājas, nu to jau laika tikai. Pagaidām tu pāris dienas tik strādāju. Vēl adaptējos pie tās strēles. Jā. Interesanti. Daudz jau tāda ekskavātora nav baigi. Tā kā būšu vismaz pastrādājis kādu laiciņu. Tagad viņi savieno visas kabeļus. Tur ir tā... Машина может грунт привезти к меня здесь. Хороший. Tur ir tā... hidroliskā vadība tam rāmim, trubu, kuru var bīdīt. Viņi visi saslēdz, kā nāks. Pirmā liekās frēze, nofrēzē abus galus trubām. Pēc tam tā panna uzsilst līdz vajadzīgai temperatūrai, tad liek iekšā pannu un noteikti laiku kausēs, sildīs to trubu, tad veidosies tāda maliņa. Un pēc noteikti laika viņu raujam laukā un spiežam trubas kopā. Un viss gatavs. Tad viņas atdzēs noteikti laiku. Viss pēc grāmatas te tiek darīts. Un tām muftēm, ko es rādīju, ir mazliet savādāk. Tur spraužās virsū tādi divi vadiņi. Tanī muftē ir iekšā drāts plasmasā. Un tad viņa karsējot sakūst kopā ar to trubu.
Esmu iepriekš strādājis, te redzējis, kāda izskatās, kad ir brāķēta, kad bišķiņ šķībi saliek un kad iespējams var laist garām, bet nu viņi diezgan smuki sakausē arī bišķiņ mazliet šķību trūbu. Mēs zāģējām ar fleksis uz pusēm un skatījāmies, kāda ir tā brāķētā mufti, kad bišķi nepareizi sakausē. Bet nu viss bija kā būtu turējis, bet nu tādu atstāt nevarēja, tāpēc arī griez ārā toreiz un pārbaudīja. Šitām muftēm nepareizās darbības mazliet dārgāks pasākums. Nu, tagad ceļam iekšā frēzi. Visi tie agregāti diezgan smagi. Piebīdīs trubu, to aparātiņu. Slēdz iekšā, viņi griežās pa centri. Un tad otrs kur pieregulē to trubu visu ik pa laikam klāt. Piespiež. Arī nedrīkst pa daudz piespiest, tad tā frēze apstājās. Un ko redzēt, kā mizojās jau nost. Mazlietiņ. Tagad pastās ir taisnu māliņu, tur var redzēt. Viss kārtībā. Liekam nost. Citreiz vajag vēl pafrēzēt. Speciāls statīvs šitiem aparātiem. Liksim pānu. Jāpagaida, tur galā ir termometrs. Temperatūras rādītājs. Viņai jāuzsilst līdz noteiktai temperatūrai. Tad var likt iekšā. Atkritumus savācam, protams. Viss kā pienākās. Paskatās, vai sajiet kopā. Nav neviena šķirbe. Ideāli viss sajiet kopā. Nav nevienas spraudziņa. Pēc tam arī viņi kārtīgi salīmēsies, sakausēsies. Aiziet. Jāskatās arī kabeles reku visu laiku, lai nepieskarās tai pannai, jo viņa jau karsti ir. Tā. Saspieda.
To aparātu saspiež. Un process notiek. Sāk kausēt tos abus galus. Karsēt. Tad uzņem noteikti laiku. Tad man pēc tam dod brīdinājumu, kad ir palikusi 1 minūte, lai es arī varu sagatavoties. Tad jārauj ārā tā panna un ātri jāstumj tās trubas kopā. Nekādu tur ilgu pauzi nevar taisīt. Savādāk pa daudz atdziest. Un tad var nesakust tās trubas kopā, kā vajag. Nebūs tāda izturība. Tā vismaz es saprotu. Šitā procesā, kamēr gaida, galvenais ir it kā brīvs, galvenais ir neaizgriezties projām kaut kur. Skaties te apkārt, un pēkšņi jāpagriežās uz otru pusi, un tad pankšķi viss panna, viss tad beidz. Baigi jāseko līdzi. Nedrīkst nekur atrauties un kaut ko fantazēt. Nu vo, un laikam tuvojās drīz beigām laiks. Gatavojās. Es arī. Hops. Reiku saliks kopā. Jā. Redzēt kādu tādu maliņu. Tagad viņi tur hidrauliku spiedienu. Kamēr viņi atdzesīs. Ieliekam pannu vietā. Tāds tas process. Vēl, protams, viss ir jānovāc. Jāpārceļās uz turieni. Tur būs līkums lodē augšā. Pēc tam liek tādu jau ar izeju uz turieni. Gatavu. Redzēs, kā šoreiz būs vismaz tos 90. Vismaz to 90 grādu līkumu tāda arī. Pielodēju tādas gabaliņas ar izeju šejieni, un tad pielika garo trubu tikai klāt. Redzēs, varbūt tur arī tajos līkumos tie 45 grādi izskatās, ka būs. Tā, redzēs, kā tur liks tās muftas, savādākas muftas. Vai ne? No tā tagad dzēsēšanas process, kamēr viņi atdzesīs noteikti laiku. Neko redzēt, kāda izveidojusies šuvīti. Šitādi izskatās savienojums.
laikam jau augšā, pēc tam lodēs to trubu. Jāpaceļ truba augšā, lai varētu to rāmi izvilkt ārā. Truba ir sakausējusies. Šitais te savienojums tur. Tā kā viss ir kārtībā. Jāvelk ārā rāms. Tā, tagad pilns process ir parādīts. Tā visu laiku notiek viens un tas pats. Jāpaceļ, izņems dēlīšus un liksim lejā. Pareizā pozīcijā. Virzienā pareizā. Teiksim tā. Lūk tā. Tagad būs līkumiņš. Tā mēs te darbosimies.